Ekscelences, dāmas un kungi, man ir gods uzrunāt tik daudz dažādu nozaru ekspertus un augstas valsts amatpersonas šeit, Melngalvi namā, lai starptautiskajā konferencē analizētu ļoti būtisks un vienlaikus sarežģīts jautājums parlamentārās demokrātijas pilnveidošanai. Diskutēt par minēto tematu var skart visdažādākās jomas. Šodien detalizēti tiks apskatīta politisko partiju loma parlamentārajā demokrātijā un atbildīga valsts pārvaldība. Diemžēl mūsu partijas sistēma nevar nosaukt par stipru. Tā ir veidošanās stadijā. Partijas sistēmai nav spēcīgas saknes pilsoniskajā sabiedrībā, un tādēļ vairums iedzīvotāji pamatot uzskata, ka partijas nepārstāv sabiedrības intereses. Mūsu partijas ir mazas un vairākums ar īsu mūžu. Nereti tās tiek dēvētas par interešu grupām. Rezultātā partijas dezorientē vēlētājus, kur zaudē interesi par politiku, kļūst vienaldzīgi pret politiskajiem procesiem vai piesliens populistiem. Tieši tādēļ pagājušā gada novembrī Saeimai iesniedz likumdošanas iniciatīvu politisko partiju stiprināšanai. Jo politiskās partijas ir pamats, kurā sakņojas parlamentārā sistēma. Uzskatu, ka politiskajām partijām jādarbojas ar mērķi pārstāvēt pēc iespējas plašākas sabiedrības daļu, nevis īslaicīgi šauru personu grupu intereses. Arī Eiropas cilvēktiesību tiesa ir atzinusi, ka politiskās partijas ir viena no biedrošanās brīvības formām, kas ir īpaši svarīgi demokrātijas funkcionēšanai. Satversmes tiesa pavisam nesen lēma, ka satversmei atbilst norma, kas nepieļauj vēlētāju apvienībām iesniegt kandidātu sarakstus Republikas pilsētu un lielu novadu domju vēlēšanās. Tiesa atzina, ka spēkā esošā norma mudina personas, kuras vēlas izmantot savas pasīvās vēlēšanu tiesības, iesaistīties politisko partiju darbībā. Tādējādi sabiedrības iegums ir organizētāks un labāk saprotams politiskais process. Šo argumentāciju var attiecināt arī uz manis rosinātajiem priekšlikumiem politisko partiju leģitimitātes paaugstināšanai. Tie paredz partijām un partiju apvienībām, lai piedalītos Saeimas vai Eiropas parlamenta vēlēšanās, jābūt ne mazāk kā 500 biedru. Turklāt tām politiskajām partijām, kuras vēlas piedalīties Saeimas vēlēšanās, jābūt dibinātām ne vēlāk kā vienu gadu pirms tām. Otra konferences daļa tiks veltīta atbildīgai pārvaldībai. Tiks vērtētas arī pastāvīgās iestādes. Lai efektivizētu valsts pārvaldi, bieži ir runāts par iespējamām izmaiņām attiecībās starp valsts varas zariem. Es pirms aptuveni pusotru gadu piedāvāju likumdošanas iniciatīvu, kuru paredzēju ieviest konstruktīvo neusticības balsojumu, mainīt ministru iecelšanas kārtību un paaugstināt parlamentāro sekretāru lomu. To nepieciešams darīt, lai tuvinātu Latvijas parlamentāro iekārtu racionālā parlamentārisma modelim. Mums vajadzīga stiprāka un efektīgāka izpildvara ar lielākām ministru prezidenta pilnvarām. Piedāvātās izmaiņas satversmē, ministru kabineta iekārtas likumā un Saeimas kārtības rulī paredz pārskatīt parlamenta, valdības un valsts prezidenta kompetenci. Protams, šāda veida priekšlikuma vienā dienā nespēs mainīt kopējo politisko kārtību mūsu valstī. Tomēr tie būtu soļi attīstības virzienā. To rezultātā attiecības starp valsts varas atzariem tiktu padarītas racionālākas un bezmēģiskie politiskie cīniņi kaut nedaudz tiktu mazināti.
Nobeigumā vēlos pateikties visiem ārvalstu un Latvijas ekspertiem, kas ar saviem referātiem šodien dalīsies pieredzē. Jūsu sniegtais redzējums ir īpaši svarīgs šobrīd, jo gan politisko partiju sistēmas stabilitātes, gan valdības efektivitātes jautājumi nonākuši parlamenta redzeslokā. Minētais ir attiecināms arī uz ikvienu klātesošo, kurš ar savu viedokli iesaistīsies attiecīgo konferences daļu jautājumu atbilžu daļā. Izmantojot izdevību, īpaši paldies vēlos teikt pārvaldības pilnveides ekspertu grupai par darbu nu jau gandrīz 3 gadu garumā. It īpaši par darbu pie ziņojumiem, kas skar šīs dienas temats – politisko partiju stiprināšanas un izpildvaras efektivizēšana. Novēlu visiem veiksmīgu un radošu dienu. Paldies!